Labrīt, šodien ir 31. oktobris, ir 7 no rīta, un es esmu modusies. Šis ir mans pirmais vlogs ever. Tāpēc es sākumā palūkšu jums, ja jums patika saturs un jūs gribētu vēl kaut ko līdzīgu, uzspiediet lūdzu beigās laiku, lai es zinu, ka es esmu uz pareizā ceļa. Un ja jums nepatīk, tad lūdzu nespiediet neko, lai es nesapēdētos beigās. Jā, tad kāpēc es izdomāju filmēt tieši šodien, jo šodien ir Halloweens. Un es esmu viens no tiem retajiem cilvēkiem, kurš svin pilnīgi visu, kas notiek pasaulē. Un jā, tie gluži nav svētki, bet es tā padomāju, ka mums situācija valstī diezgan bēdīga. Man likās, ka tas varētu būt tāds mazais, jautrais saules stariņš, ko es varētu ienest varbūt kādu citu mājā un arī, protams, savējā. Tāpēc šodien mums ir padomā pārģērbties, uztaisīt kaut kādus Halloween snakus, paskatīties šausmu filmu, un es vispērš līdzi visā šajā procesā, un padalīšos ar gala rezultātu, kurš es ceru ļoti ceru, ka sanāks. Un, jā, basically, es jūs paņemšu līdzi savā dienā, un es ceru, ka jums būs jautri skatīties, ka jums būs interesanti. Tad tas ir viss, ko es gribēju pateikt šajā intro. Es vēl nezinu, kā to sākt. Un, jā, let's go! Nu, tātad, principā, tikko pabeidz tīrīt māju. Un tagad mēs ķersimies klāt visam ēdienam, visai gatavošanai tā tālāk. Sintī, man māsa jau taisa kēksiņus, es tūlīt parādīšu vairāk. Un tad mums ir vēl šis un tas padomā, nekas tāds, kur būtu drausmīgi daudz jāgatavo. Viss ir diezgan vienkārši. Sintī, viss ir diezgan vienkārši. Un ātri pagatavojams, tāpēc es domāju, ka jebkurš to varētu uztaisīt. Jā, es arī iesaistīšos gatavošanas procesā. Pagaidām es neiesaistos, jo es gribu, lai keks ir ēdami. Šeit arī palīdz kaķis. Sintī nokomentē. Šokolādes cupcake ar Nutellas pildījumu, taps un krēmsīru. Jā, tieši tā. Un šeit mums iespa virsmu tādu mazu zāģīšu. Sintī vakar uztaisīja no smilšu mīklas, tādus cepumiņus, un ar pārtikas krāsvielu, laikam, jā, izmantoja glazūrai, lai izveidot tāds mazs zāģīšu. Viņi iesprā no augšas iekšā, un tur vēl būs tāda tā kā asinspeļķīta. Un tagad viss te taisīsies un taps. Tātad tagad, kamēr mafini dziest, nākošā lieta, ko mēs taisīsim vienu no snakiem, būs tādas mazas mini slotiņas, un pa lielam tur ir super ļoti vienkārši, kā viņas iztaisīt. Tur vajag pikniku sieriņas un tādas tā kā stanziņas sājās. Principā, it kā vēl vajadzētu loku, lai apsietu apkārtai slotiņai. Es pēc tam gala rezultatā parādīšu. Bet tik smalku loku veikalā nebija, tāpēc mēs izdomājām izmantot pārtikas marķieru, lai iezīmētu to. Jā, tā būs vēl viena no super ātriem un vieglajām uzkodām, kas ir reāli tāds appetaizeris. Viss, kas jādara, ir jāloba siežas kā parasti, kā viņi parasti ēstu. Vat tā. Tagad sanāk mums tāds tā kā maziņš spociņš. Tad es izgrebu viņam caurumu vidū, tāpēc, ka siežas nav tik mīks, lai viņā varētu iedurt sedek stādziņa vienkārši salūzīs, pārlūzīs. Tad es izgrebu tādu bišķiņu viducīti. Salmiņu pārlaužu uz pusēm, nu vai mazāk. Un tad es viņu lieku iekšā un arī tā kā mēģinu iegriezt vēl dziļāk, lai viņš, vot tā saplīsa. Labi, mēģinam citu. Galvenais viņu jāmēģina tā
nu, vat, šitas tā smuki iegāja un turās, un redz, kāds skaists lotiņas nāk. Un tad ar pārtiks marķieri, vai arī saku labākajā gadījumā, ir tie šaurie lociņi. Viņi vienkārši reāli nebija veikalā. Varbūt es nepietiekami meklēju, bet ar tiem maziem šauriem lociņiem, kas līdzinās tā kā zāles stiebriņam, var arī smuki aptīt un izskatīsies ļoti labi. Nu, lūk, šādi. Kā šādi izskatās maza slotiņa. Manas slotiņu kolekcija ir gatava. Viņas varbūt nav perfektas, bet, manuprāt, sanāca arī tik cute. Vismaz, manuprāt, tik ļoti vienkārši snacks, ko uztaisīt. Es lepojos ar to, kas sanāca. Ok, tagad slotiņas ir pabeigtas. Nākošais, ko es varētu uztaisīt, būs arī sāļā uzkoda. Tā kā mini lavaša ķirbīši. Viņi nebūs telpiskie, viņi būs plakanie, bet iekšā būs 4 sieras un desa šķēlītēs. Respektīvi, viņš iztīsies kā ķirpīts, bet viņš būs tā kā ar pildījumu. Tūlīt nodemonstrēšu. Tikmēr dziest mafini. Mēs speciāli taisījām tik maz, tāpēc, kad īsti neviens neāda saldums izņemot mani, un es viena nevarēšu apēst tik daudz. Tātad pa lielam šis arī ir tādam sliņķu variantam. Nopirkām čedara sieru plāksnītēs, speciāli, lai viņš neizkūst ārā. Un desu jau šķēlītēs, lai viss smuki iet iekšā. Un lavašus maziņos. Mēs netaisīsim šitik lielu ķirbīti, es noteikti griezīšu viņu kaut kādu mazāku ārā. Bet principā, ņemot vērā, ka šķēlīts ir 10, tad jābūt kopā 10 ķirbīšiem ir. Un skatīsimies, kas mums tad sanāks. Es biju uzzīmējis visu nepreiz. 3 stūrīšiem visiem jābūt ir ar stico galu uz augšu. Šim zobam jābūt vidu un daudz mazākam vienādam ar tiem. Es griežot ārā mēģināšu to pielabot. Izskatās izgriezt, un es skatos uz otru pusi, nemaz neizskatās tik slikti. Pieliekam viņu klāt, kur varētu būt vistuvākā mala, un vienkārši apzīmēm apli. Labāk iztušu to pusi, lai netiešām nenoķērpātu. Un tad attiecīgi vienkārši kā kontūru apzīmē. Tā, mēs paņemam vienu dažu šķēli un liekam šeit iekšā tā kā hamburgerā tādā. Un tieši tāpat ar vienu sieras šķēli uzliek virsū un uzliek šo visu. Un tās maliņas, kas ir pāri, tad vienkārši apgriežu. Nu, lūk, šādi viņš izskatās, un tik viņš izcepties, tad viņam vajadzētu būt oranžīgākam. Un viņš iztīsies, kā smuks ķirbītis, viņš būs nedaudz brūnāks augšā un iekšā oranžāks. Pazies, kā viņš sanāca? Diezgan šķīva mute. Nē. Ilgi vai jāpilda? Es teicu kaut ko nokomentēt. Tev ir jākomentē vēl. Evī liek mums visiem runāt. Es visvairāk runāju. Viņa man pušo visu laiku komentēt. Evī griež kārtējo ķirbi ārā. Vairāk ēd nekā strādā. Es teicu griezīšu riņķīšus ārā Ralfam, jo būs viņa kārta kaut ko uzmeisturot. Ralf, tu excited? Jā. Ko tu zīmēsi? Nu, es mazliet apstulbis. Kaut ko neierastu ikdienai. Tas ir? Ne to, ko uz sienām. Tad tas jau netīru flomīti. Tas ir pārtikas. Jā? Jā. Okay.
Jā, čistas vienkārši. Rāvs tagad zīmē savu ķirbīti. Viņš zīmēs šo diezgan high hopes, lai izgrieztu to muti, ņemot vērā, ka man jau tiesa kādai problēmas. Snūps. Un tur top krāsviela asinīm. Mums ir papīrnazes? Nē. How serious? Jā. Tagad Cintī gatavo krēmu cupcakeiem augšai. Viņa uztaisīja putu krēmu, tad liek kopā ar Filadelfijas krēmu sieru. Daikt jau nevar tad. Ralf! Mēs greznosim cupcakeus. Ui, tie ir asiņainie cupcake. Nice. Dzintīs presīt fonā. Es ar savu presīt fonā. Jā, bez šaubām. Un te iet zāģis iekšā. Tas Tarā. ir diezgan stilīgi. Protams. Somebody help me. Tūlīt, bet šodien. Diezgan labs rezultāts. Ļoti labi. Principā man sanāca. Kas tas ir? Kas ķirbis? Kas kā izskatās? Ko tu uzdos tūlus jautājumu? Ķirbis. Tā, šie ir gatavi ilgšanai krāsnī. Mēs viņus neuztaisījām baigi daudz, tāpēc, kad baigi piņķerī griezt ārā, man nav tik daudz pacietības. Bet, nu, redzēsim, kāds būs gala rezultāts. Tā, es atstāju savu māsu virtuvē turpināt taisīt ēst. Es pēc tam vēlāk pieslēgšos. Es tagad tīru ātri no savu esošo make-upu un eju gatavoties savam tēlam. Tātad es esmu jau sagatavojis visu savu galdu krāsošanai. Es esmu atnesus pilnīgi visus piedavumus. Un šī būs tā bilde, kurus mēģināšu atveidot tā kā višmīlāk. Tagad ir jāsāk kontūrēt. Principā ir tā, ka es redzu, ka viņai piere 100% ir noklāta. Man liekas, ka tikko zvanīja pie durvīm, saldos vai izjokos, ja mēs vispār nebijām gatavi. Man liekas, ka mums pat nav īsti viens konfektas. Tālāk, Kimai vaigu kauli ir diezgan augstu. Es teiktu, ka es varu zīmēt jau no šejienes. Atnāca, jā? Jā. Jā, ko jūs iedavāt? Es iedodu kādu cepumu pārku, man bija tikai viena konča. Tur stilīgajā pērmēs ar Robinu bija. Jā? Jā. Jā, reāli atnāca bērni un mēs nebijām gatavi. Es jau izskatos kā gatavs Halloween. Es parasti atstāju, lai bišķiņi sasūcās iekšā un tikmēr es uzkrāsošu ūzetes, kuru man nav. Ūzetes būs diezgan izaicinoši, jo man ir tikai tumši brūna krāsa, bet es redzu, ka viņai ūzetes ir praktiski melnas. Pēc 3000 korekcijām tā kā būtu labi. Ok, tagad mēģināsim izsmērēt visu šo. Es esmu skotījis, cik. Tikai es neesmu kokaīnā plētojies. Viņai ir ļoti šaurs deguntiņš. Tas nozīmē, ka maksimāli tuvu jākontūrē ir pie viduča, lai sašaurinātu. Teikt, izpludināsim.
Es jau jūtu, ka esmu pēc picām, es tik ļoti jau gribu. Hello, my name is Scott Disick. How can all your relationships? Es tiešām esmu līdzīgs. Ja būtu bišķi līdzīgāk, pārdi garāki. Es domāju, ka acis ir pati galvenā lieta šeit, lai izskatītos pēc viņas. Principā uzacis, es pat nezinu, man tāds ir, ka vajadzētu vēl tumšākas, bet varbūt, ka tas tagad man tā no atām izstās, jo kamerā izstās bišķiņ gaišāk nekā ir. Kamerā vispār izstās bišķiņ citādāk nekā dzīvē. Varbūt tagad gaismā labāk ir. Labi, turpinam ar tām acīm. Dievs jau 38 minūtes krāsojas trausmas. Tā kā šādi. Ok, tagad ir ļoti ekstrīmi. Tūlīt mēs visu izplutinās. Patīk, cik Ralfam viegli ir pārvērsties. Viņš vienkārši saģērbs citās drēbēs un uzvāk brilles un ir gatavs. Un tad esmu es, kas vienkārši 40 minūtes te jau sēž un krāsojas. Tā, tagad iesim iekšā ar lineru, kas ir vispiedējošākā daļa. Un viņai šajā ir diezgan biezs lineris. Tātad tagad es pielikušu šo skropstu, bet sākumā man ir jāuzkrāso savas skropstas un jāuzkrāso apakšējā līnija. Nav apakšā līnija, bet apakšā ēnas principā. Nu, kaut kā nereāli ātri man sanāca uzlikt skropstas. Nu tā, make-up ir gatavs. Man liekas, ka es diezgan labi tās acis spēlē ļoti lielu lomu. Dāmas un kungi, es esmu Kim Kardashian West. Man neskapēc nedaudz atgādina Megan Fox. Man kaini patīk, es skatos ar melniem matiem. Nezinu, vai es varētu pastaigāt vispār tik gariem matiem ikdienā. Bet kaini cute. Rekur mūsu dzēriens. Šādi viņš izskatās, bet iekšā ir acis, kas negriežas tā, kā man vajag. Es speciāli viņas meklēju visur. Tas revijas cringe dzēriens. Kāpēc cringe? Anyone would be too much Halloween. Tādi izskatās mūsu svētku galds. Zirneklīši nesanāca, bet nekas piciņas būs tāpat. Re, kur arī slotiņas bišķiņas sagāzušās. Šie arī ir izcepušies. Un mazas pociņi vēl. Tātad sākam tērpu atrādi. Velma lūdzu studijā. Jinxies! Nu, Zintijā ritīgi labi sanāca un ritīgi līdzīgi izskatās. Ļoti labi. Un tagad lūdzu Scotts Disick studijā. Scotts kā vienmēr bremzē. Ļoti labi, tu vēl ierēci šeit. Rekur mūsu Scotts Disick. Manuprāt, ideāli. Ralfam vienkārši piestāv ideāli, jā. Un es esmu Kim Kardashian West. Diban? Nu, man tā. Ļoti labi. Mēs tikko pabeidzam skatīties filmu. Es jau aizmirsu, kādu filmu pat nebija vajag interesantā. Man vispār šausmas nepatīk. Bet, protams, ka filmas iniciators bija Ralfs. Un kāds es runāju tik klusām? Kāds es runāju tik klusām? Es to parādīšu. Kas tur guļ? Protams, ka šeit viss ir palicis. Netflix. Ralfs vienkārši guļ. Pilnīgi visus izmet ārā. Jā. Nu, tāds ir mūsu Halloween ballītes noslēgums. Es ceru, ka jums patika. Es ceru, ka jums bija interesanti. Beigās viss ievilkās bišķiņ garāk nekā bija paredzēts. Bet es ļoti centos un es ļoti ceru, ka jums patika šis vlogs. Noteikti atstāju laiku vai kādu komentāru vai kaut ko tādu. Un tad cerams, tiekamies nākošais.